Svinīgā pasākumā klātsot aizsardzības ministra Mārtim Pabrikam, Madonā atklāts zemesardzes 25. Kājnieku bataljona rotas atbalsta punkts, kas palīdzēs efektīvāk pildīt administratīvās funkcijas un piesaistīt jaunus zemesargus. Gudras nācijas mācās no savas vēstures un savas pieredzes, un es domāju, ka vismaz Madonas un Vidzemes zemesardzei šis ir daļai arī tāds svētku notikums, jo mēs atklājam, lai arī nelielu, bet tomēr zemesardzes atbalsta centru Madonā, un tas nozīmē, ka Madonas loma Vidzemē, teiksim tā, no aizsardzības viedokļa, no drošības viedokļa tikai pieaugs. Un tas ir ļoti pozitīvi, jo tomēr mums ir samērā plaša teritorija, Vidzeme samērā liela, un šis bija ilgi gaidīts notikums, ko mums vajadzēja īstenot. Mūsu tautas vēsture mūs liek aizsardzību likā prioritāte viennozīmīgi, un es priecājos, ka pašvaldība var būt daļa no mūsu aizsardzības sistēmas, un ar šādiem soļiem, kā šie ēka, mēs varam palīdzēt zemesargiem būt šeit un organizēt savas lietas un būt mūsu pilsētā. Un es domāju, ka tas varbūt uz valsts mērogā nav liels notikums, bet mūsu Madonas novadā un pilsētā tas ir liels notikums un tāds labs solis aizsardzības virzienā, gan žests zemesargiem, ka mēs par viņiem domājam, un reāli viņu klātbūtne mūsu pilsētā, kas, domāju, var nākt tikai par labu. Šī vieta pagaidām ir plānota kā kaujas atbalsta rotas kancelē, un funkcija būs sekojoša, ka tā būs vieta, kur tieši rotas komandieris kontaktēsies ar zemesargiem, kad viņi nāks saņemt ekipējumu, nāks pierakstīties uz mācībām, koordinēs kaut kādas ekipējuma lietas saņemšanas un arī dos informāciju par visiem notiekošajiem pasākumiem. Un, protams, arī, kad būs izvirzīšanās uz mācībām, tad arī šī būs tā vieta, no kurienes mēs brauksim. Un, protams, arī iespējams mēs glabāsim šeit materiāli tehniskos līdzekļus uz vietas iekšā. Jāpiebilst, ka īpašums, kurā šobrīd atvērts atbalsta punkts, iegūts pateicoties Madonas novada pašvaldības atbalstam. Pirmās vēlmes tika jau veiktas tad pagājušajā gadā, kad mēs izrunājam šo jautājumu varbūt par šīs ēkas, tā tad iespēju iegūšanai lietošanā. Un jā, tad bija kāds brītiņš jāgaida, kamēr mēs nonācām līdz brīdim, kamēr ejam atklāt to un pieskrūvēt plāksnīti pie durīm. Veiksmīgi salikās, kad šajā ēkā mēs domājām par pielietojumu, kāda būtu vislabākā funkcija, un ieradās domēja Ģirds Pintāns un saka, ka agrī domājam kaut ko, mums vajag štābu. Nu, tās visas lietas vienkārši salikās kopās. Mēs teicām, lūdzu, rekur ir, varat izmantot, un dome atļāva, deputāti teica, ka ok. Un tā tas arī viss veidojās. Es domāju, ka ļoti, ļoti labs risinājums, gan geogrāfiski, gan funkcionāli laba vieta, un es domāju, ka tas ir uz palikšanu. Būtiski, ka Latvijas Republikas zemesardze ir lielākā nacionālo bruņoto spēku struktūra un teritoriālās aizsardzības pamats. Pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā tā situācija mums ir, teiksim tā, varbūt tās nākusi par labu, diemžēl man tā ir jāsaka, jo mēs esam bijuši spējīgi paskaidrot dažiem mūsu neticīgajiem tomiem politiķiem Latvijas valstī, ka mums ir jāiegulda aizsardzībā. Un pašreiz 2% no iekšzemes koprodukta iet aizsardzībai, un mēs to redzam. Un tādēļ mūsu armija ir kaujas spējīga, mūsu karavīri ir ar augstu motivāciju, mūsu zemesardze aug. Un, protams, ka ir daudz lietas, kas vēl ir jāizdara. Mēs esam labā stāvoklī, un es pat teiktu, ka daudzos momentos iespējams, ka Latvijas zemesardze ir veiksmīgāka nekā līdzīgi brāļi un māsas Lietuvā un Igaunijā. Kā uzsver pulkvežleitnants Ģirds Pintāns, šīs atbalsta punkts kalpos arī zemesardzes sadarbībai ar iedzīvotājiem, jo ciemos tiek gaidīts ik katrs, kuram ir interesējoši jautājumi un vēlme uzzināt ko vairāk par zemesardzes darbību. Lai arī nākotnē plānots nodrošinot dežūras 24 stundas diennaktī, šobrīd punkts atvērts katru darba dienu no 8 līdz 5 pēcpusdienā. Ramons Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.